domāju par attīstības ar globālu izglītību varētu tikt izteikt šādos 3 līmeņos. Pirmais ir, ka svarīgi, ka tas, kas iespējams ir jums notiek tagad, ka mēs vispār par to domājam un uzdodam savu galvā jautājumus. Mēs uzdodam jautājumus par to, kas notiek pasaulē, kur mēs vispār ejam, kas ir labās lietas, kas ir sliktās lietas, kas mūs apmierina, kas mūs neapmierina, kā cilvēki dzīvo šeit Latvijā, kā cilvēki dzīvo Eiropā, kā cilvēki dzīvo pasaulē. Otrais līmenis ir šīs saiknes savstarpējās, kas mums bija šī zemeslode un Latvija. Proti, mēs jau daudz konkrētāk saprotam, kā tad īsti es varu ietekmēt pasauli. Vai tas, ka es, piemēram, nopērku kaut kādu noteiktu produktu, vai es paņemšējos, kur tas produkts ir ražots, vai tas tiešām ietekmē cilvēku dzīves, piemēram, Āzijā vai Latīņamerikā. Un kā savukārt lietas, kas notiek ārpusē, var ietekmēt mani, piemēram. Trešais līmenis, kur es sprīdīšu lāpsti, ir, protams, par darbību, ko es varu darīt, ja es esmu ieinteresēts un uzdodu jautājumus, un ja es saprotu, kā tas man ietekmē, tas ir tās konkrētās lietas, ko es varu darīt. Attīstības ar globālu izglītību ir par to, kā dzīvot labāk, labākā pasaulē. Veids, kā skatīties uz globālu izglītību, ir izteikti šī definīcijā, kur ir teikts, ka šī tēma atver cilvēkiem acis pasaules realitātei un aicina viņus veidot pasauli, kurā valda taisnīgums, vienlīdzība un tiek ievērotas cilvēktiesības. Ļauj ieraudzīt īsto pasauli, ne tikai to, kas ir mums apkārt, mūsu ciemats, mūsu pilsētā vai mūsu valsts robežas, bet kas ir aiz tā visa, kas ir Eiropā, kas tur notiek, kas notiek Āzijas reģionā, kāds mūs atkal ietekmē. Attēls, kurš raksturo migrāciju, kas, man liekas, arī ir ļoti praktisks veids, kā es varu iztēloties to, kā mēs esam saistīti ar citiem. Proti, kad mēs šeit Latvijā migrējam, piemēram, mēs no Misas uz Rīgu, vai no Latvijas mēs migrējam savukārt uz Eiropu, piemēram, no Rīgas, cilvēki no citām valstīm dažādu apsvērumu pēc, vai tie būtu ekonomiski apsvērumi, vai pat klimata apsvērumu migrē, piemēram, uz Eiropu vai uz Ameriku vai uz kādām citām attīstītām valstīm. Pārsvarā, piemēram, cilvēki no Āzijas vai no Āfrikas reģioniem, un tas atkal ir piemērs tam, ka mēs esam viens ar otru ļoti saistīti, ka ja kaut kas notiek vienā pasaules malā, tas šākā tā ietekmē procesus notikumus citā pasaules malā. Mūsu rīcība šeit, Latvijā vai jebkurā citā vietā ļoti ietekmē to, kas notiek pasaulē kopumā, kāda ir, teiksim, kopējā temperatūra, cik daudz ir CO2 izmešu. Un savukārt, ja cilvēki, piemēram, Amerikā vai Ķīnā ļoti daudz brauc ar mašīnām vai kaut kādā citā veidā, teiksim, rada piesārņojumu vai sasilda pasaules telpu, tas ietekmē atkal mūs šeit Latvijā. Šī tēmas. Nākamais, kas arī parāda to, ka viss dzīvē nav 100x100 rādītājos, ir karte, kas savukārt ir saistīta ar nabadzības rādītājiem. Un šeit ar nabadzību tiek saprasta absolūtā nabadzība, un absolūtā nabadzība pēc definīcijas ir tāda nabadzība, ka cilvēkam ir jāizdzīvo aptuveni ar 1 latu dienā. Ierēķinot visu to, ka šeit spīd gaisma, tas arī kaut ko maksā, ka mēs dzeram ūdeni, kas iespējams kaut ko maksā, ka mēs mugurē drēbes, kas arī kaut ko maksā, kad būtībā nabadzība tiek definēta pēc dažādām starptautiskajām definīcijām kā tāds dzīvesveids, kad mums ir tikai 1 lats dienā. Un te mēs redzam, ka tās valstis, kas ir lielas, tām ir, teiksim, tajās valda šāda veida dzīves līmenis, kur ir cilvēki, kas dzīvo tiešām ar 1 latu dienā. Un te mēs savukārt ieraugam atkal to, ka pasaule nav vienlīdzīga kaut kādā mērā, un ka ir atkal šī sagrozītā karte. Mēs redzam, ka ļoti labi, iespējams, vai labāk cilvēkiem klājas Eiropā, abās Amerikās un grūtāk Āfrikā un atkal Āzijas reģionā. Ka pasaule kaut kādā mērā nav taisnīga, ka mums nav visiem pilnīgi vienlīdzīgi sadalīta valsts, kurā mēs piedzimstam, labklājības līmenis un piekļuva resursiem. Līdz ar to globālās izglītības mērķis lielā mērā ir kaut kādā mērā daudz vairāk šis balanss ievērots. To kopsat